piens, mums bija tāds... Trešais puslaiks. jā, piens bija tāda vieta, kur mēs citreiz aizgājām. Nu, kā es kādam pazīstamam vai draugam teicu, ka nu, iespējams uz Ventspili, tad tur bija visādi salīdzinājumi epitēti. Nu, ar ko sāk? Sportu prostitūti. Jā. Jā tur... Tev pašam ir gribējies laukumā uzšaut kādā brīdī kādā? Nu tā, ka tik jau ir. Regulāri. Protams. Esiet sveicināti VEF podcasta 4. Epizodē. Edgars Barbaks, Rudolfs Kugrēns un šoreiz ir mums kopā Kristaps Janičēnoks. Ļoti ilgi spēlējis VEFā. Es cik gads? Daudz. Nezinu, daudz. 10, 14, 6, 7. 6 gadus. 6 gadus. Arī ar VEF izcīnījis visus 4 Latvijas čempionu titulus. Un ar... Es ir produktīvu gadu bijuši 4 čempionu titulu no 6 gadiem. Tā varētu tik okay, turpināt, jā. Vai ne? Bija okay, varēja vairāk. Varēja vairāk un vajadzēja vairāk, bet sanāca kā sanāca. Un kas to vairs atcerās? Jā, ar Kristapu parunāsim par viņu karjeru, nedaudz par jauno amatu Ventspils VEF, kā to sauc latviski rival? Duels? Derbijs. Derbijs, jā. Es tikko pateiktu Pēters Višņevics. Derbijs ir zirgiem. Tā ir. Bet pašā sākumā es gribēju paprasīt, Kristapu, tu esi spēlējis Latvijas basketbola līgā ar 20 gadu atšķirību. Tu esi 99. Gadā spēlējis un tu esi spēlējis 2019. Gadā. Jā, man liekas, daudz, kas klausās mūsu podcastu, daudz, kas tagad spēlē Latvijas basketbola līgā, viņi iespējams vēl nebija dzimuši, tad, kad tu spēlē Latvijas basketbola līgā. Ļoti daudz nebija dzimuši. Nu, jā, cik vecs tu sajūties tagad pēc šī? Nē, tas nav. Nebija tāds introductions baigais. Nē, es tagad gribu zināt, jo es esmu redzējis, tikai, nu, labi, es tur kaut kādām spēlēm biju. Kāda bija Latvijas basketbola līga? Tajā laikā, cik tas bija profesionāli, jo nu, man tas asociējās ar tiem kadriem, ko es redzēju Ventspils, tā, piektā vidusskola cilvēku gaiteņos ģerbieties skolas. Tā, kā, tā bija profesionāla līga, bet kā tas viss izskatījās, kāda bija visa tā attieksme, dzīvošana, apstākļi, braukšana uz spēlēm 99. Gadā Latvijas basketbola līgā? Nē, nu, skaidrs, ka nezinu, tā infrastruktūra nebija tāda, tā kā šobrīd tā ir, lai arī šobrīd tā nav izcila, bet, protams, ir uzlabojumi 20 gadu laikā bijuši. Ģērbāmies mēs ģērbtuvēs, braucāmies ar autobusu atsevišķi, bija viss savs stūrīs, kur nolīst. Protams, tās zāles nebija tik kvalitīvas, tā grīda nebija tik kvalitīva, bumbas vispārējais, bet tas bija atbilstoši tā brīža situācijai. Un neviens nerauc pieri, varbūt izņemot kaut kāds amerikāņus, kas atbrauc, un viņiem bija daudz grūtāk adaptēties. Jā, tas ir tas, kāpēc es arī šo pajautāju, jo mēs te iepriekšējos podkastos gan ar Jāni Gailīti, Nu, vēl citos VEF video runājam, ka šobrīd tas, kā VEFs šatad var dabūt kaut kādu amerikānu, no, nu, kur citur ir lielāk budžeta piedāvā, bet tev ir jāspēlē, nezinu, Sarātovā, un te piedāvā mazāk naudu, bet, nu, tā kā, o, tad dzīvos te Rīgā, te būs tās, te ir Eiropējas. Uz ko tajā laikā, varbūt tas tur sanāca kodiem, uz ko viņi brauc tajā laikā, viņi taču vispār nezināja, nu, Es domāju, ka brauc uz neko, uz tieši tā kā saka, viņi neko nezināja un nebija internets, vienkārši nebija informācijas. Viņi brauc uz labu laimu, tie, kas izturēja, tie izturēja un ir ļoti labi piemēri, kas izturēja. Nu, mums ir Eiropas šeimjons basketbolāks izturēja. Jā, un tad ir tādi paši piemēri. Nu, es domāju, tajā laikā tā leģionāra migrācija bija daudz lielāka tieši sadzīves apstākļu dēļ. Nu, ka viņi vairs nevar izturēt, nu, paldies Dievam ir McDonald's, ja nebūtu McDonald's, tad vispār tur Čāls Ņūborns nebūtu basketbolists. Viņš tur ēd, jā. Nu, cik es atceros, jā. Tas gan man bija pirmais gads, es tur biju pašā stūrītī, kaut kuriem muguras un man dienas grāmata, un cik man 16-17 gadu bija tad. Bet jā, un, bet bija arī labi piemēri, un kas mācīja adaptēties, un pēc tam arī adaptējās Eiropas basketbola mēs bija pilnvērtīgi karjera Eiropā. Kur tu teici, ka tu sēdēji pašā stūrītī. Tajā laikā bija tā kā riktīgi tas, kad jaunākiem bija, nu jāsēž, jo mums stāstīja, piemēram, arī, ka tu esi bijis otrā pusē, mums podkāstā bija Mārtiņš Gulbs. Es dzirdēju tās epizodes, dzirdot tās epizodes, aizgāju apstīties, ko viņš tur ir sastāstījis. Nu, ja Mārtiņš Gulbs būtu bijis tad tajā 99. Gadā, tad viņš šito neatcerās? Tad viņš nebūtu TTT treneris šobrīd. tad, nē, tas ir joks, Mārtiņ, viss ir kārtība, un es ceru, ka viņš arī vairāk jokojās nekā stāstīt. Nē, nu, malējās. Tā kā, jā, tur bija Ģedovšina, protams, daudz lielāk nekā tā šobrīd. Tas bija Ģedovšina. Nu, tā bija. Tā bija tā sistēma, kurai tu jāiziet cauri. Un, nu, izdzīvoja tikai stiprākais, ne tikai laukumā, ne tikai treniņos, bet arī ģērbtuvē. Tu nevarēji sev tur ļaut lauzīt. Un, ja lauzīt, tad bija vienmēr jāpieceļās un jātaisnojās, jānoskurinās un jāļauj salauzt vēlreiz. Bet bija tad jaunie, kas arī, piemēram, varbūt ir daži amerikāņi,
aizbrauc projām dzīves apstākļu dēļ kaut jaunie, kas nekļūpa par basketbolistiem tajos laikos, jo viņi tajos 17, 18, 19 gados nepavilka to visu, kā ir būt jauniem pie pieredzējušiem mečiem komandā. Nu, nebija jau arī tik traki. Nebija tik traki, un es esmu pateicīgs tiem pieredzējušiem spēlētēm, kam es izgājis cauri. Un, ja es šobrīd tā runāju, es negribu pieminēt tos nu, Latvijas izlases līmeņa spēlētājus, kas man taisīja to Ģedovšīnu. Tur bija citi kadri, kur taisīja. Tur man Amerikas brauciens, es atceros, es aizbraucu uz Ameriku, un man ielika nu, 16-17 gadu, man ielika dzīvot ar... Es neatceros, cik viņiem tagad gadi bija. Nu, tā kā es tagad kaut ko. Nu, jā. Tu 40. Nu, tu 35. Nu jā. Tuvāk īstenībā 35. Nu tad tur bija tā kā bija uzvārdu neminēšu, bet viņi sauc Pēters. Tad viss, kas grib un interesēs. Nu, daudz man sapratīs, jo es to stāstīs. Bet tagad mums ar Pēteri ir viss kārtībā, mēs sasniem sveiks kā tev iet, bet tur bija interesanti. Pai kas notik tajā, ko viņš tev? Jeb kas, nē, nu es negribu. Es zinu, ka tas ir podcasts brīvāks A, tur pat ir tā, ka tu negribi stāstīt. Nu jā, nu tā kā nevajadzētu man tur visu tur izstāstīt tās detaļas. Bet būtu interesanti jums, bet es atvainojos, es paturēšu pie sevi. Nu bija visādas tur tādi gājieni. Nu tu pamosties, piemēram, labi izstāstīšu pišķi. Vienu vai? Tu pamosties no rīta, un tev gultā ir, nezinu, pārspīlēšu, lai interesantāk, 20 salocītas šāds te alusbuņš samests iekšā. Tukšas pamosties. Pēters ir dzēris alu vakarā. Viņam garšo alus un riekstiņš, starp citu, no minibāra, kuri pēc tam mēs dalījām to maksājumu. Bet, nu, tas ir tāds maigākais no tā visu. Okay. Bet es arī atriebos pēteri vairākas reizes. Nu, ir jāatriebjās, ja tas ir tas, kā viennozīmīgi, bet jāatriebjās ir tā gudri, lai viņš, nu, lai viņš nojaustu, kad es viņam atriebjos, bet lai nebūtu 100% paliecināts, ka es viņam atriebjos. Ja, man liekas... Piedod, tagad tikko hokejā, protams, mēs visi zinām, ka tur kaut kā vairāk nekā basketbolā tas vienmēr ir licies, mums publiski izskanējis. Un tikko bija KHL vienā komandā, kur arī, nu, tur varbūt netik daudz Ģedovšīnu, kā vienkārši savstarpējās attiecības, kur viens leģionārs ar vienu vietējo spēlētāju nesadalīja kaut ko, nu, vienam lauž žoklis pēc tam, un, nu, viens arī palika mājās par disciplināro sodu. Kaut kas līdz kaut kam tādam arī nonāca kādā brīdī? Nu, tik asi. Nē, ir bijuši daudz kautiņu, nu, ļoti daudz, bet vienmēr izšķīru, cik es atceros, un neļauju tur salauzt žokli vai tur kaut ko. Protams, ja mēs runājam par sportu, pa sportu tad bija kautiņi, bet tik brutāli varbūt nebija, bet un arī izšķīru. Tā kā, jā, mēs vairāk saplūcāmies tieši dēļ tā, ka visi gribēja uzvarēt, un nu, tur neviens negrib zaudēt, un tad tur attiecīgi arī gāja visādi vaļā, arī jauniešu, ka mēs bijām jaunieši, tas viss bija, un tad arī augot teorētiski paliekot prātīgākiem, arī tas viss pārnesās uz profesionālo. Bet laikam ejot, tas kaut kā viss pazuda. Jā, bet es nepazūdu, nemaz taču pirms pāris gadiem trijiem NBA, taču Mirotričs arī savu komandas biedru viens otram izšķaidīja sejas, tur viens dabūja. Tā kā tas notiek. Nē, nu notiek, bet tas ir retāk, jo tad tur daudziem tā bija. Nu, savādāk, citu laiku šobrīd. Jānis Blums ir stāstījis par Spānijas pieredzi, kur tagad viņš Bilbao spēlē, man liekas, tas bija. Viņš saka, tur play-offos bija tā, kā ar katru komandu pirms iešanas laukumā tajā tunelī tur sanāca izvicināt dūrs vēl. Tas tur bija pilnīgākā norma. Nu, pēc spēles es pieļauju. Pirms spēles vicināt dūrs, pff, baigi, jocīgi. Nu, tagad es jau arī nepateikšu, vai puslaikā vai pēc spēles, vai kā. Puslaikā, man liekas. Tam pulsam ir jābūt augšā. Un, jā, nu, sākumā droši vien, ja tu gribi jau kauties uzreiz. Tur kaut kas personīgs ir ļoti, bet... Nu, mani bijis gadījums tās, ka spēlēja Itālijā Teramo, un mums bija tādi divi amerikāņi, viens tāds no New Yorks, ja? Nu, viņam, ja ir amerikāns no New Yorks, tad tur attiecīgi arī tā New York vienmēr ir līdzi. To pilnīgi viss sāks. Es esot Eiropiec, ja viņš sāk runāt, es varu pateikt, nu, ka viņš ir no New Yorks, tur ir san, viņš viss pa dēliem sauc. Ja? Un tad bija viens tāds no... Dominikānas republikas. Abi zinām spēlētājiem. Labi spēlētāji izlases tur, nu, ne Amerikas, bet Dominikānas izlases un tur abi divi interesanti tādi kadri.
Bet tam mēs ļāvām, mēs apsēdāmies šatā un skatījāmies, kā viņi kaujās. Nu, kvalitatīvi, tur bija bum-bum, nu, tur deguns laikam bija lausts, tur lūpas, protams, un tas. Un, bet, nu, tā baigi brutāli nebija, bet mēs izbaudījām šovu kaut kāds, nezinu, pāris minūtes. Bet viņi pēc tam laukumā viens ar otru normāli spēl? Nu, tā kā darbiņa? Nu, nu, jā, nu kā, nu, tas ir, viens ir tas, kas... Ko viņi tur, kā viņi jūtās tajā brīdī, bet nu, profesionālā puse jau tika izdarīt. Cik kvalitīvi, tas ir cits jautājums, bet jā, protams. Tev pašam ir gribējies laukumā uzšāt kādā brīdī, kādā? Nu tā, ka tika jau reikā. Regulāri, protams, bet es kaut kā laukumā nekad dzīvē neesmu uzšās. Nekad. Vienīgais Latvijas basketbolists, kurš ir, man liekas, Edmunds Valeiko. Viņš baigi trāpīja vienam. Tam, kam nevajadzēja trāpīt. Tas tagad neatceros. Viņš tam dabūja viekšā atpakaļ? Paldiesiem, ka nē. À, nē. Bet varēja. Nu, protams, tur pa to Džeku baigies stāst. Es negribu tagad samaloties tur, bet tas es traks. Es to tik precīzi, bet to epizodu es atceros. Es neatceros, jā. Nu, no ļoti, jā. Manuprāt, Ukrainā kaut kur. Jā. Ok, es šo galīgi. Azomuši. Bet kā ir spēlētāji? Basketbola laukumā, teiksim, tas small talks arī ir uz to virzīts, ka arī kāds var pateikt vairāk nekā izdarīt, ka var sākties kaut kādu asumu. Nu, viss jau ir, protams, virzīts uz to, lai te viss ir no līdzsvara, lai tev pietrūkt tas viens precīzais centimetrs metienam un tā tālāk, lai tu domā par to, ko viņš tev pateica. Tas izplatīt ir? Īstumā, manuprāt, tagad mazāk Eiropā. Vairāk bija laika apakaļ. Tas ir, teiksim, ja es to daru, es pat nedomāju par to, lai no līdzsvaru viņu izsist, jo, nu, es nezinu, vai tur baigi var izsist, kaut kā iebiedēt, un tāpat tas, ka tas ir sviests, ko viņš tur runā. Ja? Man vairāk sev vajag tikai sakurināt un sev tādu enerģiju iedot no tā. Varbūt, nu, jā, tā es to laikam noformulēju. Zinu, par ko es biju šogāds, ka viņš spēlē Latvijā kaut kur vairāk sēžot tuvāk, gan izlases spēlēs, gan VF spēlēs tuvāk laukumam. Jānis Blums, viņam patīk parunāties, wow. Viņam tā kā rītīgi daudz patīk jā. Runāties. Tad, kad Jānis, nu latviski tas ir ok, bet kad Jānis angliski spēlēst, tad mēs pa zemīs esam. Tur es vienreiz piedzīvoju, redzēju, ka nu, ir bijis tāda situācija ar Jānu Blumu, ka viņš iemet trīnīti. Kaut kāds amerikāns, tā kā, nu, uzreiz arī soņi, tā kā, nu, kā tagad rītīt, jau, tā kā, who's that? Un tad Jānis Blums, tā kā, boss, tā kā, Google me, tā kā, viņš tā. Google me, tur ir, nē, tas ir, tas īstumā ļoti. Tas ir ļoti labi. Tas man patika, un, bet ir tur visādi kuriozi bijuši, un, nu, teiksim, ka mēs tur pašā sākumā karjeras, ka mēs izlasē spēlēm, satrus izstāstīšu vien, lai interesantāk tas viss, ja? Jā. Vārī apliest bišķi. Mierīgi. Jo man ir sakrājies, bet es tā viss tā. Te viss tikai par to? Jā, par protams. Mēs spēlēm Dubajā par Angolu, un, nu, tur kašķis, kaut tur kaut ko, nu, tur mēs pa viņiem smējamies, viņi pa mums, nu, mēs, nu, zin kā. Un te Jānis iemet to... Nu, pieņemsim, 3 punktu metri, un viņš pietam vienam klātā. Hey, you see tablo, ok? Nu, tā kā. Un tad tas mani tā palīdz apiņām visu laiku, mēs you see tablo. Un tad, jā. Vinējāt? Es teikšu, ka jā, bet es neatceros. Nu, man liekas, ka jā. Nu, jā, man liekas, ka jā. Tā uz papīru vajadzētu vinēt. Bet tas bija tāds neoficiāls turnīrs. Tur pie šeihiem atrādījāmies, cik mums labi redzējāk, esam. Tas ļoti patīk, kad arī dažreiz dzirdot latviešu treneris uz rezerves soļņiem, kuriem it kā ir angļuot, bet nu jo arī nu, tablo nu, nav tāds īsts vārds. Nu nav, tāpēc jau mēs tur, jā. Tas tā kā kaut kur ir dzirdēts, kaut kas mums stāstīja, kad ir kaut kādās arī reklāma aģentūrās, kur tā kā cilvēki tā kā, this is a starptautical company, un nu visu šo. Jā. Bet see tablo, tu saproti, man liekas. Bet mēs saprotam. Bet jūs, jums ir tas, tas angolietis padomā, es nezinu. Bet jums ir redzīgi. Neko tik rūpju nebija dzirdējis. Nu, apmēram, jā. Jā, mums viņš domā, jā, ka tablo ir kaut kas. Kaut kas ļoti. Jā, bet pēc Latvijas līgas, tu 2003. Gadā saprati, kad ir jādodās prom no Latvijas. Un tu aizbrauc uz Beļģiju, un arī par to es gribēju paprasīt. Pirmkārt, kāpēc tajā laikā, ja tā tagad pastāsts labi, tagad Viktors Ciļins spēlē Beļģijā, bet Beļģija tagad vispār vairs nav tā kā tāds baigi, tāds galu mērķis, kur attopās latviešu basketbols, bet tajā laikā gan bija. Tu tā bija, bija okay. Tad okay. Šķēli bija, Vaikuls bija, tiem pašiem gadiem. Kāpēc tad Beļģija? Un es pagarināšu jautājumu.
Un kā tajos laikos notiek? Tagad ir skaidrs, kad ir aģenti, ir internets, tu sūti savas video. Kā 2003. Gadā sāk tev 20 gadu, 20 gadīgs? 19, man liekas. 19, vai jā, basketbols aizbrauc uz Beļģiju. Kā notiek tā rekrūtēšana un viss tā tikšana? Nu jā, tas ir garāks jautājums, bet tad šie divi jautājumi. Mm-hmm. Kāpēc Beļģija tajā laikā un kā notiek braukšana projām no Latvijas ap 2003. Gadā? Sākšu otrādi atbildēt. Jā. Notiek braukšana tieši tāpat tās, kā šobrīd. Man bija aģents. Bija jau tajos laikos bija. Bija aģents jau, nu tā neoficiāli jau bija 16 gados, jo nu, viņi brauc skautot tev uz Eiropas čempionātiem. Bet tev bija nelatviešu aģents? Un bija tāls, jā. Bija tāls, jā. Labs aģents, liels labs aģents bija. Un, lai viņam ieglas mīlas, tarp citu. Un vēl, jā, nu tieši tas pats. Viņš tev dabū un to klubu, notiek sarunas. Tur, treners bija viņam ļoti labi pazīstams, un tas klubs bija ļoti labs tajā laikā, tādā ziņā, kā stabils, jeb kādā ziņā stabils un arī Beļģijas līga bija pavisam savādāk, bija Eirolīgas klubs, mm-hmm. Charleroi. Tas, protams, tagad ir savādāk, bet tajā laikā bija Ostende, bija Eirokausi. No Ostende, man liekas, arī tagad ir. Charleroi, Mons spēlē Eirokausos un mēs Liežas klubs. Ļoti veiksmīga sezona, ļoti apmierināts ar pirmo sezonu. Mēs vinnējām kausu Beļģijas un finālā pēdējā spēlē. Tur pēdējā spēlē bija zaudējām Charleroi, kas tur bija nu grands tēlā. Jā, jā. Tur maksāja liels naudas amerikāņiem un bija kvalitīvs spēlētāji. Tā kā tā sezonā, kāpēc Beļģija... Nu, tad Beļģija tajā laikā... Pirmā, jā. Un manuprāt, tajā laikā viņi arī kotējās savādāk. Un, nu, varēja braukt kaut kur tur uz Itālijas klubu. Un sēdēt, es gribēju spēlēt, es biju uzreiz pamats sastāvā, man bija tāds greenlights, kā man karjerā nekad nav bijis. 19 gados Beļģijā? 19 gados man trenēs metārā no treniņa, pat to, ka es nemetu ātri uzbrukumā 3.5 metrus. Mm. Ok, tad noteikti mazliet atšķirīt no tā, kā tev bija procēnos. Wow. Es domāju, ka nu, man bija tā, man bija pirmām kārtām nesaprašana, tad nu, reiķi, ka tu viens pats Beļģijā, nu, tur tikko parādījās viss tas, tu varēji iegūt to visu informāciju, ko tu vari iegūt tagad, kas ir pašsaprotami, tad tur vēl, man liekas, ka man pirmos mēnešus pat nebija dators. Tās telekārtas bija, ja, tur, nu, tāds, ka tu nopērci un tu tur ātri runā, tur, lai tos 12 eiro tur varētu divreiz uzvanīt. Skaļi jārunā jau uz ārzemēm. Nu, jebkas, viss slikti, bet es kaut kā ļoti veiksmīgi iedzīvojos. Es noteikti paldies jāsaka trenerim, kurš man ļoti palīdzēja. Un pārējā spēlētē man bija veterāni, kuri man uzticējās. Un es to basketbolu ļoti izbaudīju un, jā, un tad es tādu pārliecību dabūju tur, man liekas, tādu. Bet tur Ģedovšins nebija? Nē, tur bija savādāk. Tur bija. Nē, uz... nē, bija. Tur bija, ja mēs pa kautiņam runājam. Tas tur notiek. Man vajadzēja tur bišķiņi tā parādīt sevi, un, jo, jā, kurš man arī tagad ir draugs, nu, paziņa, teiksim tā, un nē, tur vajadzēja paplūkties bišķiņi, jā. Nebija tā tik vienkārši. Bet tas nozīmē, ka ja tu tajā laikā nespēlēji jauniešu izlasē kaut kādā, tad jau gan bija diezgan grūti kaut kur atrādīties. Jā, tā ir tā. Es gribētu teikt, neiespējami, pat ne grūti, vispār nebija jēgas mēģināt. Un nav tā kā tagad, ka es, teiksim, es zinu, ka ārzemēs ir daudzi latvieši, kurus es nezinu. Nu, es zinu tos, kas spēlējuši jauniešu izlasēs, kas ir kaut kur pietuvināti bijuši. Nu, noteikti arī daļai man vaina, kas viņus nezinu, bet... Kaut kur tas apsvars ir tur, kaut kur Latvijas, tur Latvijas, tur Latvijas. Tagad ir daudz vienkāršāk. Un... Nu jā, nu tā, man liekas, ir tā atšķirība, kad visu var aizsūtīt. Nu, man liekas, izcils piemērs ir, nu, labi, tas ir viss augstāk. Luka Dončič nav spēlējis nevienā jauniešu izlasē, nekad Slovenijas. Viņš ir tikai pieaugšu izlasē spēlējis. Nu jā, nu Luka Dončič. Labi, viņš ir super. Jā, bet ja tur es pieņemsim, es zinu, kad latvieši spēlē 3., 4., 5. Līgās Itālijā. Es nezinu, vajadzīgs. Es tur esmu bijis, es zinu, kā tur ir. Zinu, nu, mums ir, mums, lai kā visiem nepatīk tā Latvijas basketbola sistēma, jaunas līga, es domāju, ka mums ir labi, salīdzinoši ļoti laba sistēma. Bet, labi, 3., 4, domā jauniešu vecumā vēl, ja? Ir, tur brauc jaunieši. Nē, jaunieši ir brauc. Es atbalstu, man liekas, ja tu esi, nezinu, 25 gadīgs, un tu gribi spēlēt basketbolu, tad spēlēt, nu, tajā Itālijas 3. Līgā varbūt vienkārši izdevīgi. Nu, nē, nu, varbūt, tur varbūt arī citi apsvērumi. Es esmu tieši par to, ka skolijā pēc. Ā. Tur tos akadēmiskā puse, nezinu, es to tagad nosaukšu Fabriano, piemēram, tur zinu, ka tur kaut kas notiek. Nu, tur es nezinu, es tur esmu bijis, nu, varbūt. Un tur tā baigi tas basketbols, nu nekur jau, tas ir vairāk tādā aizmālēšanai, manuprāt, ir, ka tu, bet tās ir manas domas, jā, es esmu pret to, kad, ja tu esi super talents, lūdzu brauc tur uz sistēmu Valencijā, Real Madrid, Luka Dončičam un visiem pārējiem, tik un tā tur ir gaļas mašīna. Bet
Bet vai braukt uz kaut kādu vietu, tāpēc, ka tas ir Itālijā, Spānijā, nu, un... Siltāk. Nu, okei, okay, okay, labs arguments. Bet NCAA? Nē, ir okei, okay, nu, tur ir izglītība, tur ir, nu, tā ir tāda, nu, duālā karjera. Labi, okei, okay, tev nav nemaksā, bet, tu, bet principā maksā, jo tur ir stipendijas. Nu, tev... tev pašam nebija doma? Es esmu bijis tur. Es, ja? Es esmu nomācījies mēnesi, 27 dienas. George Washington universitātē, tā bija tā pamadoma pirms tās Beļģijas. Un, jā. Bet es šo kāds miljonas reizes stāstu, bet es izstāstu, vai ne? Vienmēr. Nu, es tāpēc nejautāju. Tev tas tur ir pierakstīts? Nu jā, es to vienkārši okay, dzirdēju. Tad tā, lai, lai mums tā nebūtu ilgi jāsēž, ja? Jau varētu pievērsties citam jautājumam. Bija tā, ka es aizbraucu, visu forši iedzīvojos, varbūt, varbūt nē, neatceros. Nu, bija, protams, savu veidu pārdzīvojumu. Arī tā pati, nu, kad tu esi prom no mājām, nav, nav internets, nu, tad ir kaut kas bišķiņ, bet minimāli. Ne tā kā tagad informācijas nav. Es aizbraucu, bet mūs, man diskvalificē par to, ka es biju 17-16 gadīgs džeks, kas tur stūrī sēž mugursomā, kā es stāstīju dienas grāmatu rokās. Bet nu, man nebija cits iespējas, kur trenēties. Nu, bija, bet es izvēlējos labāko tā brīža situāciju. Un, un man, viņi, viņi man uzskatīja par profesionāli. Man tā kā gadu pateica, ka es gadu noteikti vēl es nevaru spēlēt, nevaru trenēties ar komandu. Varu tikai iet uz skolu mācīties. Ja es tagad ar savu tādu apziņu to saprotu, man nebija tik slikti, varbūt vajadzēja varbūt paciesties kaut ko, kaut kā. Bet tad man bija tā, paldies, braukšu mājās, tad būšu profesionāls basketbolists, vecāk priecīgi. Es pamēģināju, nesanāca visu mācām. Savas minimālas izdarīt. Jā. Nu jā, tas, bet jums bija tevis brocēdnes, tā kā tev bija profesionāls līgums, vai viņi vienkārši uztvēra to, ka tu biji profesionāls, tā kā, jo tu biji tajā komandā? Es pat neatceros, mums bija līgumi kaut kādi, bet mums naudu nemaksā. Nē, to tu arī neredzēji, uzvērts, ka naudu jūs neredzējām naudu par to. Mēs neredzējām, tad, un, un, un tad varbūt kaut kāda līguma bija, bet kaut kāds prēmijas varbūt uzvarētām spēlēm, bet arī to es tā īsti nesredzēju. Tā kā, nu jā, kaut kā tā. Tāpēc nav viens jēga. Nu, loģiski, nu, bet divu gadus, domāju, ja tu gribi... Nē, bet pēc tam mainītos noteikumus, tur bija, tur tā brēga bija sacelt liela, jo Eiropā tā vienkārši tāda sistēma. Nu, tu nevari, ja tu, ja tu esi okei spēlētājs, tu esi kaut kādā veidā piesaistīts profesionālam klubam. Nu, un tad tur beigās mainīja kaut ko, bet es jau biju aizbraucis, parakstījis ar aģentu, ar profesionālu līgumu, man vairs nebija atpakaļ ceļ. Tā kā tās tas stāsts īsumā. NCAA ir amatieri. Jā, jā, jā. Riktīgam. Bet tagad NCAA, starp citu, baigi daudz, kas met izaicinājumu. Tāpat G līga, Austrālijas līga, nu, piesaista. Nu, viņas riktīgi grib konkurēt, jo, nu, jo daudziem supertalantiem, kas nu, nebrauc tur izglītības dēļ, kas brauc ar to vienu kādu. Nospēlēt viņam jau ļoti nepatīk tas, ka uz viņiem nāk, uz viņiem pelna miljonus. Tas vispār tā ir atsevišķa saruna tēma, bet viņi nesaņem neko. Ja viņi pieņem kaut kādu vienu dāvanu, tad viņi ir lohi, kuras tur diskvalificē. Nu, jā. Tas, pēc tam tu biji Bonā. Bona ir vēl Vācijā ļoti, ļoti maza pilsētiņa. Muļķība. Nav viņa tāda ļoti maza? Nē, nu... Man viņa liekas tāda lauka Bona. Bona, nē. Bona galvaspilsēta. Galvgalām bijusi. Tad ir kaut ko jauts, jā. Nē, to es zinu, bet, jā. Bet, nē, nu nav liela. Es gribētu teikt 300-400 tūkstoši. Tagad turbūt pus miljonus blakus ķelni, miljonus pāri. Tā kā ir okei, okay, tā vieta, lokācija, izcila komanda, komanda, organizācija, viss, viss, viss bija ļoti augstā līmenī. Un, nu, tā, ka man likās, ka es nonācu nu, kaut kur soli augstāk. Un arī bija nu, teorētiski, jo tajā laikā Bonn bija. Arī mēs Eiropausos spēlējām un Serbi bija pilns, jā, treners Serbs un attiecīgi arī, arī bijušie Dienaslāvijas Dienaslāvijas skolas pārstāvji. Tur noteikti man, nevarēja mēs trīnīt ātļa uzrakumā. Tur savukārt bija, nē, treneris īstenībā bija arī, ja mēs skatāmies uz Serbiem, nu, treniņi grūti, tur trīs stundas rītā vakarā, bet man bija, es varēju. Tu varēji? Nu, bet ne tik traki, jā, bet varēju, varēju. Tev jau, man liekas, jebkurā komandā, kur tevi ir pirkuši, nu, viņi zina, ka tas ir tas, ko tu vari izdarīt, ja... Pateikt vairāk vienī čenakam, jā, lai viņš nemet trīs punktu metienu, tad, nu, tad priekš, ka mēs viņu pērkam. Nu nē, nu tad bija arī, es tur garām vairāk gāju, un nē, nē, tik traka manim nebija. Nē, ne, jau es cikai, bet, bet vispār pateikt, nemest trīs punktu Kristupam vienī čenakam, nu tad nu, jā, kaut ko nu, ne to jūs esat nopirkuši. Protams, nē, nē, protams, katram savs.
Jā, bet tad sākās, nu labi, Bona tas ir viena sezona bija, bet tad ir tāds tavs ilgākais laiks bez Latvijas, un par Latviju mēs parunāsim, jo tas, tev, nu, man, manuprāt, tu tik ilgi Latvijā ir tāds ļoti interesants stāsts, bet tad Itālijā tu pavadīji 4-5 sezonas? 6 sezonas. Ah, jā, tur ir 2 gadi vienā. Tāpēc kā ģents Itāls? Varētu sestīt kaut ko? Noteikti, bet nu, man arī bija variant braukt Spāniju, bet es, man Itālija tuvu, un ja bija Itālija, tas vienmēr gribētu Itāliju, un tā es uz to Spāniju nekad neaizbraucu, nepamēģināju. Jo Itālijā tu esi spēlējis gan A augstākajā divīzijā, tu esi spēlējis arī… A viens no divas esi spēlējis. Nu, abās, jā, tā kā pēc spēka. Kā, nu, Itālijā tu atradi tā kā tāds mājas, jo nu, tu skaidrs, tu tur paliki, nezinu, vai aģenti, bet nu, tu tur biji ilgi, neskaidot Latviju, tas ir pārliecinoši tos ilgākais posms. Tur mēs, diemžēl, palaidām, jo tad nu, Itālijas A1 un A2 Latvijā nerādīja. Tā kā saprot, tāpēc mums latviešiem to asociējas ar snaiperi, jo mēs tos garām kājiem gads palaidām garām. Tikai no augšu līdz pārcilvēkiem, ko? To mēs neredzējām. Mēs neatcerās, vai ne? Vienmēr var teikt, zin kā, tagad skolā. Ko tev viņš tikai 3.5. Droši vien, tur kaut kādi šitie visi vēl žesti. Pēc tam. Kāds bija Itālijas basketbols? Nu, kāds ir Itālijas basketbols tajos laikos? Nu, cik es saprotu, tu esi daudz stāstīts, tur ir fantastiski fanošanas kultūra klubos, kuros tu esi gadījies? Jā, bet vispār ietam Eiropā, es gribētu uzsvērt to, ka ir fanošanas kultūra. Un, bet jā, nu, pa fanošanas kultūru, tad ir Boloņa, kur bija divas komandas, futbola komanda tur B sērijā, ja nav futbols, tad tas ir lielā pilsētā, tas ir super. Tad attiecīgi tu arī… Ja nav A sērijas, tad nu, ja ir divas basketbola komandas, un viņas ir pat bijušas Final Four kaut kad Eirolīgā, un savās, nu, tur ir sadalījusies pilsēta divās daļās Virtusīni un Fortitudo, un tad tur nu, tā ir tie vecietie nosaukumi, un tur ļoti traki tiešām priekš teikt, nu, ok, ir Olimpiākus, pēc Naikus. ASK Barons. ASK Barons, Ventspils VF un vēl Partizāns un Redstars. Jā. Tad arī tur ir Virtus pret Fortitudo. Tie trīs lielākie. Un pilnīgi viena alga, tur, kā tu tur spēlē to sezonu. Galvenais, tu vinnē to derbiju, kas nav priekš zirgiem, bet priekš basketbolistiem. Tad tur divas nedēļas pirms tam jau visi tie virsraksti, viņi tur gatavojās tie derbijam, analizēja katru spēlētāju. Nu, ir tāds, tāda forša sajūta. Nu, tas spiediens ir milzīgs, bet ja tev patīk spiediens, tad ir ok. Tas ir par fanošanas kultūru. Jā. Par, kāpēc Itālija bija jautājums, jā? Nē, Itālija jautājums, ka tu kā atbildēji? Nu, aģents ir Itālis, tas ir… Jā, bet tāpēc, ka patīk Itālija, tu teici, jā. Sākumā, protams, tas pirmais gads man bija sarbaucis Sicīlija, lai man piedod sicīlieši, jā. Bet tā nav gluži Itālija, tas ir tāds hedonisms un… Bet viņiem pašiem gadiem, viņiem, man liekas, paši tieši negribīja? Nē, viņiem pat patīk. Nu, kā viņiem tur vēsturiski, tur ir viss kaut kas bijis. Un, tā kā, tur tas kultūra samaisījums ir jūtams un mentalitātes atšķirības starp kontinentu un salu arī jūtama. Bet es pirmie 2 mēneši, nu, pēc bonus, jā, tu viss kārtīgi. Un tad tu aizbrauc uz Siciliju un tur kultūra šoks pamatās. Pārdaks, jā, tur ir… Organizēts haus, tā var būt kaut kā tā. Un, nu, ko viņi paši saprot? Ko viņi paši saprot, un ja tu aizēji, izkāp, apskaties, un tad kaut ko mēģini saprast, tu nesaprot. Bet ar laiku es ļoti labi iedzīvojos, sapratu sistēmu, ka vajag vairāk uzreiz ar vietējiem, un tad tur varēsi integrēties vieglāk, un tad man ļoti patika. Un tas drošības jautājums vēl? Nē, tas nu, ir nu, jā? Mums bija, prezidents bija. Nu, tā visu. Tāpēc arī jūs bijāt nu, drošībā. Komanda bija balstīta uz to, ka tirgoja un eksportēja citrons. Višķiņ mandarīns, citrons. Bet citrons, augļus, jā. Un, tā var atļauties esi spēlētājs. Un tā tur parakstīja labas līgumas. Un tā, nu, man nu, teica, ka prezidents ir no… Viņš bija mērs, viņš bija daudz īpašnieks. Un, viņš arī, pieņemsim, varēja bankā, ja tu aizdevi uz Banka di Roma Itālijas nu, filiāli, liels bankas filiāli, Capo di Orlando pilsētiņā, tu aizdevi, labdien, vai es varētu nu, dabūt savu algu, samaksāts ir? Jā, es varētu dabūt kaut ko. Jā, bet nu, tur maz, nu, bišķiņ var, jā. Es saku, nu, nē, nu, tad kaut ko parādīt, nē. Viņš reāli, viņš varēja to visu ietekmēt. Bet, zin, ka viņš ir piemērs tam, ka, ja dzīve tev iedod citrons, tad izspied limonādi. Uztais basmoku. Viņš bija tāda limonāda izspied tajā pilsētā. Man atstājās Itālijas, citāvo, man liekas, arī gadījumu. Venecijā tu biji 2 gadus? Jā, 2 gadus. Man Itālijas basketbols atstājās ar to, ka, ja tu
ja sakot līdz, piemēram, riktīgi Itālijas basketbolam, tev katru gadu ir jāpaskatās, jo nu, tur tie nosaukumi sponsori mainās. Mainās nu, tur vienā gadā ir nu, pilnīgi cits, tur var kaut kur varbūt atrast to pilsētas nosaukumu, bet dažām komandām priekšā ir tur nu, tāds riktīgi nu, Citroen, Mandarīna firmas un vispārējais. Tu esi tāds, nu, savus paudzes top Latvijas spēlētājs, tomēr 6 Eiropas čempionāti, tas jau, nu, vien kaut ko liecīgi, ka tu tajā laikā izlasēji bija, nu, Latvijā bija svarīgs basketbolists, ļoti ilgs laiks Latvijas klubos, nu, tu esi tāds viens no retajiem tādiem piemēriem, kas ir tik ilgi, vēl esot savā top formā spēlējot izlasē, tik ilgu laiku pavadījis Latvijā spēlējot, nu, mūsdienās, deviņstie. Tā bija tāda tava izvēle, to darīt, arī palikt pēc tam, nevis to vienu gadu, kad piedzima meita, bet arī tālāk un tālāk. Nu, man neviens nespied tā, klausies, tu nekur nebrauc. tur visam bija atņem pas. Un es nedēļ, ka tev nebija piedāvājumi, jo jūs spēlēt. Nē, piedāvājumi bija, bet arī bija piedāvājums no VF, un es redzēju tur perspektīvu, bija klubam bija virziens un mērķis, un ko mēs... Dziesmas dziedāt. Jā, un sākšu dziedāt. Bet arī finansiālā puse bija, teiksim, man uzreiz piedāvēja 3 gadu līgumu, un pēc tā vienu gadu VFA, un tad es tā apskatījos, izsvēru, kur ir Eirokausi, un nu, tas, kad, teiksim, es nebiju tāds stabils Eirolīgas spēlētājs, tas arī ir skaidrs, es varu tur braukt braukšanas pēc, bet, teiksim, bija labi apstākļi, un tur nav ko vispār noliekt, un ne tikai tāpēc, ka mēs sēžam VF birojā un šis VF podcasts, bet bija ļoti, ļoti labi apstākļi un labi treneri. Tur jau pēc rezultāta. Un rezultāti bija, vismaz lielāko daļu bija ok. Tā kā es domāju, ka tas nav nekāds solis atpakaļ. Vai tā, tas bija pilnīgi loģisks lēmums, kuru es absolūti nenožēloju. Jā, varbūt vajadzēja aizbraukt uz ārzemēm, tāpat laikā varbūt arī nevajadzēja. Nezinu. Ne, jo, jo, tie gadi, nu, es tieši gribu prasīt, kas tagad būtu VFM skaidrs, ka labi tajā laikā, nezinu, katru gadu Latvijā mainās kāda tur finansiālā situācija, bet jums bija fantastisks komandas, tas, par ko jau mēs esam runājuši, jūs gan Baltijas basketbola līgā izcīnāt otro vietu, gan sezona, par ko ir filma, pie 4. Sezona, ļoti laba sezona, kur jūs gan ACB līgas komandas vinējāt, nu, IJ Roland gads, gan VTB līgā pirmo play-off kārtu pārvarējāt. Kāpēc tās, kas tajā laikā bija, tur bija labas komplektācijas, labs skautings, kā pirmkārt, tur, kad ar to es spēlu pret rītes, nu, tur laikam visi saka, ka tur bija skautings, jūs tur zinājāt no galvas, ko rītes darīs, vai ne? Tā, nu, tā mums tas stāsta. Nē, nu, tas skautings, tas ir viens no vien plika skautinga, tu neuzmēr. Nu, nē, nu, arī spēlētāji. Skautot, cik tu gribi, tas skautings, manuprāt, vispār ir tāds pārvērtēts basketbolā termins. Tev liekas, ka pārvērtēts, jā? Jā, okay. Jāspēlē basketbols. Jāspēlē. Redz Mārtiņš Gulbis, kurš tur pārāk daudz nespēlē basketbolu. Viņš teica, ka tur skautīgs uzvarēja to spēlē. Protams, mums bija divas nedēļas laiks, tā spēlē, manuprāt, divas nedēļas laiks spēlē sagatavoties. Mēs zinājām, ko viņi darīs, bet nu, arī nu, jebkuram ir iespēja noskautot. Jā, viņi varēja jūs noskautot. Nu, viņi varēja mūs noskautot, un arī visticamāk viņi arī to darīja. Tā kā nu, tikai dēļ skautingu mēs, protams, neuzvarējām rītis, ir jāspēlē basketbols. Un tā kā tur arī bija, es pieļauju arī, ja Mārniša Glubs teica, ka dēļ skautingu mēs vinnējām, es pieļauju iespēju, ka arī spēlētāji nopelns tur varētu būt kaut kāds treneri nopelns galvenā. Tā kā skautings laba lieta, protams, tas nav nekas slikts. Bet jā, un tad Žalgiri mēs arī varējām vinnēt, bet nu, tur sanāca kā sanāca, tur bija tiesneša faktors, es gribētu teikt, diezgan mēs, tur bija interesanti lēmumi, tā kā es pat bišņos ieskaitīstu uzvaru par Žalgiri. Tu uzskati, ka tu esi Baltijas čempions? Mazliet, jā. Atceros pēc tās spēles, kur tu rādīji, viņš teica, ka te ir iesis, te ir saskrāpēts man tās rokas, kāpēc nebija neviens vilp. Tas bija viens, otrs bija, es vēl atceros, ka es dabūju tehnisko piezīmi, kas neredzēja tiesnesnes kaut kā laid rokas un trāpīt tiesnesnes, tur, ko es trāpīju. Tings, šitas, tur bija viss kaut kas ļoti interesants. Un, tie bija lēšti? Vai... Tur bija lēšti tiesnesnes, viņu ļoti labi atceros. Un, tu, es viņu atceros arī pēc tam Bilbao. Tas tā kā Latvijas hokejām ir Jeržabeks? Varbūt, ka sagadīšanās. Būtu tam nelikās, ka tā ir sagadīšanās. Viņš tur... Bet par skautingu, bet tur tu interesanti pateici, tad man viens čoms, kas brauc tur uz militārajām misijām visādām, viņš saka, tev var būt tur visu tādu un šitādu plānu, un tu visu zini, un tajā brīdī, kad tā pirmā lode nospīns kaut kur, tad viss ir vienkārši
katrs pats par sevi. Tu var būt kāds profesionāls, tu gribi, tur tikai filmās rāda, ka visi iet pēc tā plāna. Es to nesmēr teicu zemessargs. Kā ir basketbola laukumā? Ir tā, ka, nu, okei, okay, kaut ko jau, protams, kaut kādi principi jā, bet nu, tajā brīdī, kad tu izdēji laukumā un ir tas super adrenalīns un viss pārējais, ka kaut kādi instinkti vairāk strādā, nevis tas, kas ir skatīts video, piemēram, 10 reizes kaut vai? Ja tu skaties 10 reizes video vienu un to pašu, tad tu īstenībā skaties 4 reizes, jo tu tur tās pārējās 6 neskaties. Tas ir no spēlē tev viedokļa. Un labi, ka basketbola laukumā tās lodes nav, ja, bet nu, kaut kas līdzīgs ir. Nu, ja tev ir puls 200, labi 180, tad tu jau tur uz instinktiem vairāk bliez ja, to basīt. Un, protams, tev jādomā ar galvu, tur es kaut kādos rāmjos, un nu, tur nav katrs pats pa sevim, tur ir kombinācijas un viss, un attiecīgi arī kaut kādas aizsardzības sistēmas, bet nu, es negribētu salīdzināt to ar kara situāciju, kara lauku ja, un ar lodēm, bet kaut kur... Hei, VF man pašiem bija reklāma, kad sports ir mūsdienu karamāks. Karamāks, jā, jums pašiem bija reklāma. Jā, pareizi. Tas gal galā vispār viens no mēķiem, ka pēc basketbols tika izgudrots pēc Pirmā pasaules kara, lai būtu valstīm citas iespējas sacensties. Tas bija lielā mērā to Eiropu visu atbalstīja, ka jā, mums vajag tādu sporta veidu, kur mēs visi varētu spēlēt. Lai nebūtu jākaro. O, jā? Jā. Nu, tas jau būtībā, nu, jā, nu, tā jau ir. Nu, tā jau ir, tad ir. Kurš sports jau? Sports ir karamāksla. Kolizējs, mēs esam modernā kolizējā iekšā. Apmēram, jā. Arēna Rīga ir moderns kolizējs, nu, kur iet skrīt. Bet jā, kaut kur atbilst to jautājumu, kaut kāds paralēles var savilkt, protams, varbūt netika drastisks un krāsēns, bet jā, noteikti, ka ir cilvēkam varbūt tas lods arī lido kaut kādā brīdī garām uz tā basketbola laukuma, un kad tev pazūd tas viss redzējums par to skautiņu, kas ir bijis. Nu, tad arī tur sākās tie kautiņi vispārējais. Tāpēc varbūt liekas dīvaini dažreiz, ka treneris, teiksim, minūtes pārtraukumā saka, ka pavisam vienkāršas lietas, bet nu, tas arī tāpat kā Mairim Briedim arī pārtraukumā saka vienkāršas lietas, jo viņš neko sarežģīt jau tur vairs tu neuztvers. Protams. Nu, liekas, pirmos raundus, man liekas, boksā viņu, nu tā kā. Vēl saka kaut ko. Nu, es tiešām neticu, jo visi saka, man baigi treneris palīdzēja to boksu cīņu, bet es tā kā, kad sākātos boksu, tiek viņi pēc tā piektā raunda sēž tajā savā stūrī. Un tas treneris kaut ko sāka, un tu redzi, ka boksiem ir jā. Es rīktīgi neties, ka viņš kā nereāli ieklausās, ko jums viņš tikai galoties. Bet tas, ka treneris no malas kaut ko cenšās pateikt spēles laikā, spēlētāji visu neatkarīgi no tā, tur tās tribīnes, ja viņas ir skaisti, tad skaidrs, ka neko nedzird, bet ja dzird, tad tas palīdz. Palīdz? Jā, man tas ļoti palīdz, ja es redzu, ka treneris vada spēli, ja treneris ir iekšā spēlē un, nu, Tā galvenā trenera funkcija ir tāda, tā pielāgoties tam situācijām, nevis tikai, nu, teiksim, turēties pie tā spēles plāna, jo nu, ļoti bieži tas spēles plāns kaut kādā otrā, ceturtdaļā tiek nolikts malā un ņemts, nu, varbūt nākamais spēles plāns, kurš varbūt, nu, B plāns, kurš tajā situācijā, tā brīža situācija ir piemērotāks. Un man ļoti patīk, ka treneris ir tajā spēlē un viņš komunicē caur tevi, nodod informāciju tālākiem spēlētājiem vai caur kādu citu spēlētāju, tā kā tas man ļoti patīk un tas ir tas īstais skautings. Tā situācijas skautings. Jā, un tavs tā kā treneris, kas tev bija, nu, VF-ā visilgāko laiku bija Ramons Butauts. Jā. Tas varētu būt tāds tavs VF treneris un es varu paprasīt, cik liels bija viņa nopelns, jo visi atcerās šo uzvaru par Rītas, bet es uzskatu, ka pēdējo 20 gados Latvijas basketbolā izcilākā sezona ir tā, man liekas, tas nāk 13-14 gada, kad bija Rolands vai 12-13. Nu jā, bet sapratu, par kuras runāju, ka jūs, jā, jo tas bija tas gads, man pat tas liekas kaut kā, piemēram, arī skatītāju viedokļu ziņā vērtīgāk par ASK Barons laikiem, jo ASK Barons, okei, okay, tur bija pilns tribīns, bet krūti, bet tur bija lielākā daļa sadots tās nācēt pa vēl, tad tā sezona bija, kur jūs uz Latvijas klubu basketbolu jūs dabījāt 6-7 tūkstoši skatītājus ar savu spēli. Jūs uzreiz tur nebija, es atceros, tur kaut kāds brīvbiļets bija, bet pārsvarā tiešām cilvēki pirka, kad to biļets gāja. Kas bija tas, vai tas bija tā kā treneru noslēmums? Protams, jums ļoti paveicās arī ar RJ Roland, izcils spēlētājs tajā sezonā. Bet kā tagad? Ir tagad iespējams šā brīža apstākļos Latvijas klubiem tāds izlaiciens, izrāviens Eirokausos tikt no grupas ārā un viss pāri? Kas bija tās sezonas atslēga? Tu ļoti daudz
atslēdziņu. Viena atslēga, es negribētu teikt, ka EJ's Rollins, teiksim, okay, Vils Daniels. Arī ļoti jāsarcīpst. EJ Rollanda ēnā, bet viņš ļoti, viņš tieši to spēli padarīja daudz, daudz pasīgāk. Viņš gāja postā, kā trešais numurs bija ļoti spēcīgs. Ja, un man tieši spēles, šeit gribēju piemest, ka man viens pazīstams čalis, kas tajā laikā spēlēja Latvijas basketbola līgā. Kaut kur, man liekas, Jūrmalā viņam sanāca pret Vili Danielsu postā paspēlēt aizsardz. Viņš tas spēcīgākais čalis, kāds ir pret viņu postā spēlējis no visiem centriem, visiem tagā, jā, tādā man pie. Nu, tad viņam vajadzēja pamēģināt Kavaļausku, kas bija otrā atslēga. Trešā atslēga, jo viņš bija tā saikts tarp amerikāņiem. Viņš pats ir tāds, mēs viņu palikt American saucam, jā, un viņš tur Lietuva Ameriku. Viņš mācies Amerikā no Lietuvas, precējies ar amerikāņiem, dzīvo gan tur tagad ir Wake Forest treners. Un viņš ir super džeks un labs draugs un tā tajā brīdī mums arī tas izveidojas tā sadarbība tā gan laukumā gan ārpus laukuma un viņš bija tā tas tilts starp amerikāņiem un, un viņš noteikti palīdzēja EJ'm un Vilam un vēl mums bija spēlētāji ieiet tajā visā mūsu tajā nu komunā ko mēs tur bijām izveidojuši tas Latvijas kodols un tad, nē tur viss teiksim komandas ķīmijas ķīmija bija lieliska un nu, vispār principā vienmēr man ir reti, kurā komandā man ir bijis tā Latvijā, ka tā ķīmija ir tāda nekāda. Tā kā EJ's nav, viņš ir Nē, nu, EJ's bija viens no lielisks spēlētājs, lielisks džeks un cilvēks un tēts un vīrs šobrīd un biznesmens bišķiņ. Jā, grr. Grr. Tā kā, jā, viņam ir savs. Kas tur bija zeķis? Un, tagad, viņš sāka zeķiem. Tagad ir viss. Tagad, tagad tur ir viss. Un, bet tur bija ļoti daudz tādu faktoru, kas sakrit un jā, tā bija ļoti laba sezona. Jā. Tā ir no tavām web sezonām tā, kas ir spilgāk palikas, tā kā šī bija labākā web sezona. Gribot, negribot, tā būs visspilgtākā, jo visi vienmēr viņu uzsver to sezonu. Jā. Un, bet tu pamatot. Bet pamatot, protams, ka pamatot, un, nē, tā bija laba sezona, ļoti laba sezona. Jā. Jo man liekas arī tajā brīdī, kad nu, es... Nā, arī to es daudz uzsvērs, kad to es viens no tiem basketbolistiem, kas man ļoti patīk arī spēlēt Latvijā. Nu tu jau uzsver, kad jāgi jau spēlēt ir lai skatītāji būtu priecīgi un man liekas, nu, tas bija tas gads, kad skatītāji, nu pilsētā tiešām es atceros varēju just haipu. Šis nav labs piemērs, jo jūs bijāt profesionāls sportists. Man liekas, ka tu tur bet nebija, es tur nebija. Nē, jo nebija. Tā bija vienīgā reize, kad es tā piedzīvoju Latvijā, es pats no malas to skatījos, kurš spāņš jūs uzvarējāt arēnā Rīgā? Visus. Bilbao jūs arī uzvarējāt, vai ne? Mm. Nē, Bilbao jūs. Bilbao mēs uzvarējām un Valencija mēs. Man liekas, ka tā bija. Jā. Un Bilbao jūs uzvarējāt un pēc tam kaut kāds dažs vai spēlēs varbūt varētu jau vakarā redzēt pienā. Tas ir ļoti labs kafejnīca, kas ir ļoti tuvu arēnā Rīgā. Piekrīt. Un viens no viņiem bija tāds garāks, tāds ļoti mākslinieces, kas spēlēs, neteiksim vārdā, varbūt jūs to togrē varat satikt, bet... Nē, Sarājevā iespējams tagad tieši. Jā. Sarājevā. Viņš aizbrauc. Kā Kaspars Bērziņš aizbrauc uz izlasi. Labi, pateikšu. Ja jau podcasts, jā. Jā. Piens mums bija tāds... Trešais puslaiks. Jā, piens bija tāda vieta, kur mēs citreiz aizgājām, ja vajadzēja aiziet. Un, nu, tur neviens, nu, mums tur nu, nebija tāda, tā kā, kas tur bija kojota tajā laikā. Jā, jā. Nevarējām mēs iet aiziet uz kojotiem izzināt. Uz pienu tur bija tāda, publika bija savādāk, vecā gadgājuma cilvēki bija tajā laikā. Un tad rezervētāk, un mēs vienmēr gājām un bija tie piena vakti. Vīnvakar. Trešdien. Un trešdienās notika Eirokaus, pilnīgi labi. Nu jā, un tāpēc, nu, teiksim, es tevi teikšu godīgi, es esmu pilnībā pret to, ka tev ir jāsēž mājās šā te basketbols, skautings un šā te sēdi vienkārši. Nē, es tev jādzīvo dzīvi un, nu... Jā, bet par to es gribēju uzvērt, bet ar to visu... Es esmu par pienu arī piekdienā. Kad jūs bijāt ja vecāki, tur bija vecāki gadgājumi cilvēki, bet... Jā, klubu kafē, nu, normāli. Jo tur bija tā reize, kad jūs uzvarētos, es atceros, nu, labi, pirmkārt, Kaspara Bērziņu tādā, nu, auguma dēļ parastā publikā. Pamani, grūti nepamanīt, bet tajā reizē pie viņa gāja, nu, tā kā es pirmo reizi redzēju Latvijā, tā kā, wow, mums tagad basketbols ir, nu, kā es gribētu, lai vienmēr viņš iegāja pie viņa gāja, tur vecāki, jaunāki puiši, meitenes, un, nu, tā kā, nu, arēna tu, tad iespējams, varbūt daudz, kas bija arēnā, bet visi, oj, kā jūs tos spāņus sasitāt, viņš tur pie letes stāvēja, viņam katrs pienāca klāt pateica, tā kā, nu, un tad varēja redzēt, ka bija, nu, tajā sezonā bija tiešām hypes ap jums kaut kādā mērā, un tas bija, man liekas,
Nu, ja, to, tad, tas ir tas, kā to visvieglāk izdarīt, ir tie rezultāti. Ja, nu, jā, protams. Bet, visvieglāk. bet uz pienu mēs gājām, tāpēc, ka tieši, man liekas, tas hypes tur nebija tik liels, tur vairāk gāja tādi mākslinieciski cilvēki, un viņiem tas sports bija tā kā nost no viņiem. Un daudz gājām, bez televizoru vispār dzīvo. Nu, apmēram, jā. Nu, es tikai datorā skatās. Hipster, jā, un tad, tad mēs gājām tur, tāpēc, ka mums tā kā lika mierā vairāk. Un, nu, nav jau tā, ka mums tur, nu, nu, mēs bijām baigi rockstāri, bet... Bet bija šeit vajag. Bet nu, pienāca klāt, jā, paprasīt, un tad mēs gājām, lai, nu... Lai būtu pienā, lai būtu kaut kādā tur vietējā lokālā, ja, bet lai īsti nebūtu tādā uz skatuves baigi. Un piens bija ideāli vietējā brīdī, un tieši trešdien viss bija kārtībā. Man liekas, arī ar pienu nepārmēr. Zin kā, uz pienu jau visi, man liekas, jāmēr iedomās, ka kā tur cilvēki iet pasēdēt. Nu, tā kā uz koidiem cilvēki neiet pasēdēt. Nu, tā kā kojas apsīt arī, lai viegli smilts, laikam jau. Tas ne... Jā, tur jāiet dejot, kur tu pēc spēles dejos. Nu, tas nogurs jau, nu, jau izlicies. Jā, tie jau nojās ir. Bet jā, vēl viena lieta, par ko mēs šeit esam podcastā daudz runājās, pēc tam vēl mazliet parunāsim par to jaunu amatu, bet ātri ieskusē šo. VEF Ventspils. Nu, te, tas ir tas Latvijas... Labi, nevarētu teikt, ka VEF Ventspils ir Latvijas derbijs, bet Rīgas labākais klubs pret Ventspili. Nu, tas ir tas derbijs, jo tur laika gaitā ir bijis citādāk. Kā bija toreiz pēc tam doties uz Ventspili, jo es kā cilvēks, kas ir patriotiski fano par Rīgas klubiem, es atrodos, es mazliet salūzu iekšā, kad es redzēju jau, kad Sāns Valters ir, kad pēc tam tu vēl aizgāji uz Ventspili, man bija tāds, mļaujens, kāpēc? Kā pašam bija tajā laikā tur doties uz Ventspili? Protams, ka ja VEFs nepiedāja, bet vai bija bišķīt jāskoši zobi vai ne? Bija. Nu, bija noteikti, un, nu, kad es kādam pazīstamam vai draugam teicu, ka, nu, iespējams uz Ventspili, tad tur bija visā salīdzinājuma epitēti. Un, nu, ar ko sēlē? Sporta prostitūta piemēram. Jā. Bet, nu, otrs pusi tā paskatās, ja tu gribēji palikt Latvijā, un ja VEFs nepiedāvāja, tad nebija variantu. Tad, nu, tad tas bija vienīgais tāds, nu, kā ne, nu, vienīgais varbūt ne, bet tāds, nu, nu jā. Nu, vienīgais. Vienīgais jā. Variants, un Ventspils tajā brīdī piedāvāja, un... Un jā, un, tā kā tu teici, sakot zobs, jā? Jā. Sakot zobs, brauc Ventspili. Jo es atceros, ka tu biji mazliet vienā video vecākā, var redzēt, ka tu esi mazliet dusmīgs vēl gadu divus tajā krutajā sezonā. Tu esi mazliet dusmīgs uz, starp citu, Sandi Valteru. Jo ir tāds video, kur tev Reini Sošinieks brauc jums līdz VTB. Un tad tu Reini Mošiniekam tāds diezgan noskums stāst par to, ka, nu jā, es tagad istabiņā guļu viens, jo... Saņa jau aizbrauc uz Ventspili spēlēt, lai jau tur veicās ar tādu bišķīt... Nē, nu tas bija joks viss, un nu? Sandi mums bija labas attiecības arī, ka viņš, ka viņš bija Ventspili, un labi, mēs tur spēlējām viens par to otru, bet nē, bija labas attiecības ar Saņu, un tas, nu, tas nav tik traki, jā, tik kardināli. Bet tā pirmā spēle pret VEFu kā Ventspiliekam, tas bija kaut kas tāds? Nu tas jau, jā, nu, tur protams, tad... Tad tas, tā spēle VEFs, Ventspils VEFs ir, nu, vismaz man vienmēr bijuši ļoti īpaši, un man tur nekāda motivācija nav jāmeklē, principā iesildīties arī nevajag, jo es silu tā kā tas man vienmēr bijis tāds, nu, jā, derbis. Nu, un tad uz to karjeras pašām beigām, vai tev bija svarīgi karjeru noslēgt Rīgā? Jo, nu, pēdējā divu gadu atkal ir VEFs. Man tā kā gribējās, jā. Man Ventspilī tieši no sportiskās puses, man, es uzskatu, ka man nesanāca. Jā. Nu, nebija tur arī titulu. Tur bija arī traumas, jā, un vēl viss kaut kas tā kā. Jā, un tad es pievienojos VEFam. Nu, tam man ļoti gribējās minēt čempionu titulu. Ventspilī man bija pat tā, ka... Es pēc Ventspils biju gatavs, Beg? Bija plāns, nē, es jau domāju, man bija sarunās līgums ar Turcijas komandu, un es biju, nu, es labi spēlēju pirms tās Ahilles, un mums jau tur bija sarunas, ka mēs varētu tur braukt projām, un kā tur, un tur mēs noteikti vienotos ar Ventspils vadību, un, bet es saplēju Ahilles, un tad, principā, no tas bija tas brīdis, kad es sapratu, nu, to, ko saprotu. Cilvēki, kas sarauja Ahilu 33 gados, un tā kā, nu, jā, un tad, protams, es gribēju maksimāli kvalitīvi nospēlēt atlikušo karjeru, un VEFs bija arī, piedāvāju spēlēt VEFā, un es
parakstījos ar vienu domu, ka es gribu vinnēt, beigt tā kā čempions. Ja nezinu, būtu... ko es būtu darījis, ja mēs nebūtu vinnējuši. Bet tad ir jautājums, ko tu būtu darījis, ja jūs būtu vinnējuši pirmajā gadā? Vai tu būtu beidzis ar sezonu? Man bija uz diviem gadiem, diviem gadiem līgums, un tad ja mēs būtu otrajā gadā nevinnējuši noteikti. Es, samaksāts un iet jau pēc pirmā gada, ja būtu vinnējuši. Jā. Bet nu tad jau viss veiksmīgi beidzās, titulu dabūju. Bet nu, piedod, bet nebija doma, ka tomēr... Vēl? Vēl, jā. Nu, nav jau tālu jāmeklē, ko ir piemēri, kur spēlē arī ilgāk. Jā, piemēri ir, un ja mēs tā visu atklāt, tad Jānis Blums ir izcils piemērs tam, un teiksim, ka viņš dabūja līgumu Itālijā tādā vecumā, kā leģionārs visu cieņu. Un, mēs šeit gribēju atrodēt, ka te jau bija ar Blumu, tā kā liekas, tas nekad nebeigsies, jo tā, ka viņš jau, kur viņš tikko pēc pirmās viesošanās VFA, viņš aizbrauc uz Spāniju. Nu, viņš, un tad jau, nu, man kā skatītājiem bija, kā, ok, viņš tagad vēl dabūja līgumu Spānijā, un tagad viņš atgriezās VFA, bija tāds, nu, tagad gan viss, un tad viņš vēlreiz aizbrauc, un wow. Nē, viņš ir vārds Eiropā, un tur malats, un tādā vecumā tieši, un viņš vienmēr ļoti rūpējas par savu ķermeni, tā kā, nu, tas ir, tā ir atbilde galvenokārt. Viņš iespējams negājās pie Jāna. Nu, viņš gan nesmēr. Kurš? Jānis. Nē, bet laikā 1. Janvārī tu aizbrauc uz Rimčiku un mēģini tur savākt sevi, lai nopirkt kaut ko, un Jānis Blums skrien krosiņu un saka, o, čau, forši, jāizskrien no rīta. Nē, nu jā, protams. Nē, viņš... Nē Jānis, tur tagad joks pie malas, Jānis Blums ir ārkārtīgi liels profesionāls, bet pienā viņš ir bijis. es tiešām neko sliktu neredzu. Tu neesi tieši arī, nē, vispār. Tā kā tā, jā. Pēc karjeras tu diezgan ātri. Tu jau karjerai uz beigām ejot, nezinu, pēc Ahilles ir 3 gados vai kad. Tu jau domāji, ka tu būsi kaut kāds, nezinu, sporta funkcionārs, tu esi šobrīd. Jo, nu, tu diezgan ātri, tu jau pēc karjeras uzreiz zināji, ka tu kandidēsi par izlases GM. Tad tagad diezgan ātri tu esi kļūst par Latvijas līgu direktoru, vai tev jau kaut kad karjeras laikā gāja plāns, ka, nu, labi, es nemēģināšu sistēst par treneri, bet es gribu palikt basketbolā, vai tas notika kaut kādu netīšanu? Vai... Ar to treneri tā? Ka karjeras laikā es neskatījos tiem saviem treneriem, es redzēju, tas tiešām nu, ir ļoti grūts darbs, un tie, kas saka, ka tas ir grūts darbs, viņi nemalo, un lai arī spēlētājiem vienmēr liekas, ka nu, sevišķi jauniem, kas tad tur atnāc, uzvalkā nobļausties un aizēja, nomaina uzvalku un nāc un dzīvo tālāk, bet nē, treneru darbs ļoti grūts, un tieši karjeras sākumā, un es vienmēr teicu, ka es negribu būt treners, tagad, piemēram, ka es trenēju bērnus, kas man ļoti patīk kaut kā. Mm-hmm. Pirms es kādam teicu, ka es patrenēšu bērns, man visi teica, nu, tu nevar iedomāties, ko nozīmē trenēt bērns. 3 stundas uz kājām rādīs vingrinājums, tu liksies, ka tu esi spēli nospēlējis. Man ir tieši otrādi, man tā kā galva atslēdzās, es neko citu nedzirdu, man ir tikai tie bērni, man ļoti patīk. Un tā kā tieši tas, bet es nezinu, vai tur var vilkt kaut kāds paralēls ar profesionālu treneru, noteikti, ka nē, nu, tur nav bērnu. Un tur bet tev jau viņi, kā teikt, individuāli jātrenē, tev vēl... Nē, man ir, nu, es viņus nelaišu spēlēt. Spēlēs, jā, nē, tur spēles, jau kā tev daktu, nu, tur ir pavisam jā. Cits, tur ir pavisam cits, un tāpēc es... Puls! Jā. Nē, nu, man liekas, ka nē, ar vecumu man tas puls vairs nekāp tik augst, un kaut kāds viedums arī mazliet parādās, tā kā nē. Bet pa sporta funkcionāru, jā, man arī karjeras laikā vienmēr ir paticis, tā, teiksim, arī, kad es vēl spēlēju, man patīk liktās, nu, tā, tos spēlētājs kaut kā ģērbtu, vai tā, viņiem varbūt mazliet spēlēties, jā, tur, kā, lai būtu tā viss tā ķīmija, un gan laukumā, gan ārpustā, un es vienmēr sev gribēju tādu, nezinu, ģenerāla menedžera amatu pieņemsim, jā, un tad tieši beidzās noslēdz karjeru, čempionu tituls, visu forši, un vakance, jā, un man likās, wow, nu, okay, forši. Nu, nesanāca, un tad, nu, ņemot vairāk, kas es spītīgs, jā, un kaut ko vajag, tad man vajag. Un tad es pieteicos arī direktora amatam, un to ieguvu, jā, un šobrīd es esmu, nu, jā, laikam sporta funkcionārs. Bet tev labs pārbaudības pirmais gads, šis tas ir tā kā, kad 18 gados tev, man liekas, es šito salīdzināju rīktīgi ilgi mājās, domāju, tā kā, ja 18 gados fināla spēlē ieliks par saspēles vadītāju, jo kaut kāds, nezinu, tur labākais saspēles vadītājs satraumēs, nu tev pirmais gads kā izlašu direktoram, tu esi labi iemests tādā sezonā, kur labi ir ugunskristības, laikam tās vārds ir. Jā, bet man vienmēr patīc, nu,
tāds spiediens, ja man būtu pastāvums gados tieši pa saspēli jāiet ņemot vērā. Nu labi, jā, nē, nu tas ir tehnisko arsenālu, jā. Tik liels spiediens man nepatiktu, tas nebūtu spiediens, būtu tāds, nezinu, kā lai to nosauc pareizi, bet arī šeit nav tik traki, bet jā, 18 gados kaut kur tur, jā, daudza bumbu, jā, bet pasaulbalas varītā nē. Ir, protams, zināms spiediens un tāds daudz nezināmu jautājumu faktoru. Kā ir jums šobrīd? Nā. Ļoti labi, life būs back as usual, un tev būs jau tajā vienā gadā četru gadu pieredze, teiksim, iegūt. Un... Varbūt, jā, nu redzēs, kā ka šobrīd jautājumi ir vairāk nekā atbildes, ne tikai man, bet noteikti. Ja es taču gribēju prasīt, cik daudz vispār jūs varat tagā, paši, jūs jau baigi nevarat paši izlemt ietekmēt, jums jau viss ir jāstās. Mēs skatāmies valdības virzienā un mēs varam tikai pastiprināt tos noteikumus, mm-hmm. mēs nevaram viņus nekādīgi pamīkstināt un mēs ļoti, ļoti, es uzskatu, to labi darām un tā pārdomāt strādājam un mēģinam to visu ļoti godīgi kārtīgi darīt un arī paldies visiem Latvijas klubiem, kas to visu saprot un tur viss ļoti korekti un kārtīgi. Bet tad tas reālākais, tas sezonas nobeigums ir tas, ko minēja, ka tas varētu būt tā Igaunijas Latvijas līgā, tas final eight kaut kādā burbulī. Nu, šobrīd, ja jūs to kaut kur rādīsiet, ja visticamāk rādīsiet, tad es to nevar atbildēt, jo mēs tiešām nezinām. Ir vairāk projekti, ir final eight, vienkārši playoffi, ir final four, vai Igauņi varēs tajā brīdī mm-hmm. braukt, vai mēs varēsim pie Igauņi. Tur ir ļoti daudz faktori un daudz jautājumus, kuriem man šobrīd nav atbildes. Tur rādīs laiks. Pietiek lietas operatīvās, ko darīt, lai nedomāt par ko tādu, par kur tiešām nav nejausmas, kā būs tajā brīdī. Tu var domāt, cik variants tu gribi, bet... Nevar paredzēt. Ja vienkārši es domāju, nu, ir vai ne kaut kādā... Spēlētāji noteikti ir tāds grūti, tā, kā, nu, tā sajūta, ka jā, mēs tagad spēlējam tos riņķus, bet tā kā, priekš kā mēs to spēlējam, kas tiks play-offos, kas netiks, nu tur ir kaut kāda tāda. Jā, nu spēlētājiem ļoti grūti arī kluba vadībā, es domāju, ka ļoti grūti, bet es vēlreiz gribu pateikt viņiem paldies, ka viņi ir saprotoši jā. Un no spēlētāju skatu punktu skatoties, nu viņi jau draudzības spēles spēlē savā starpā. Tad viņiem tagad atkal ir tie četri apļi, bet tas ir tiešām tas ir riska managements, tur nekā cita. Bet nu šeit, man liekas, nodara, tā kā, man liekas, nav baigi jādomā, kas, kuras tur komandas tiek, vai mums dar, ka tie uzvarēs tos, nu vienkārši uzvarēt, cik jūs varat uzvarēt, jo vairāk uzvarēsiet, jo būs striktīgi labāk. Nu tā, nu, tur nevajag kaut ko rēķināt, nu tā. Bet jā, tagad ir četri, tas ir viss, jā, vēl... Četri apļi līdz, savu. Iespējams, ka būs vēl vairāk apļi, mm-hmm. to mēs, nu, mēs strādājam ar klubiem, mēs nestrādājam pret klubiem, mm-hmm. kā varbūt dažreiz liekas, ka tur savienība ir kaut kur tur un klubu, un tad tur ir kaut kāda cīņa. Nē, mēs mēģinām ar klubiem konsultēties, un vienpersonīgs mēs nepieņem nekādas lēmumus, tas arī būtu pārāk autoritīvi, manuprāt, un mēs runājam ar klubiem, klubu pārstājiem, un tad attiecīgi, kāds ir viņu vēlmes, mēs mēģinām to salikt tādā iepakotā smuka. Un palaist. Nu super, tā kā cerēsim, kad sezona beigsies, un es ļoti ceru, ka būs kaut kāda veida play-off arī Igauņiem. Es ļoti ceru, es vispār ceru, ka atgriezīsies arī Nacionāla līga, Reģionāla līga, Latvijas kausa. Latvijas kausa, jā. Tas ir teātris un koncerts un viss. Visiem. Piens un kluba galvenais. Nē, pa pienu runājies, pateikšu pa pienu. Nē, mums vēl nekāds piens un vēl divi. Es ilgnās bijis pienā. Tur mainījies, vēl ir mainījies. Man tā saka. Man tā saka, jā. Es vispār ilgnās bijis tur, jā. Bet man nekas nav pret pienu. Tur tagad hotdog ir un Renārs Kaupers. Jā? Jā. A, vairs nav? Tas arī beidzās? A, man likās, ka tagad viņš piedara tiem kadagiem un nē, tas... A, nu, okei. Okay. Nu, labi, šruns ar to, bet beigsies pandēmija, aizies mums klubu. Aizies, jā, tieši tā. Okay, vēl divas, viena tāda liela tēma, mazliet lielāka un viena tāds pats pēdējais jautājums. Tu esi spēlējis 6 Eiropas čempionātos, tagad Latvija ir Sarajevā, lai spēlētu pret Grieķiju, Bosniju un Hercegovinu. Nu, tāds grūti iesāksies kvalifikācija, kaut kāds tāds, kāpēc ir tā sanācis, tā tiešām ir, vai tur latvieši mazliet, jo pēc tā kā runā, gan par to, nu, Ulleps FIBA strīdās, pēc tā kā runā, nu, tad ir tāds sajūta, ka latvieši ir, nu, tā kā vienīgā izlase, kas cieta šitajā, tā. nu, tā kā mums esot visvairāk nepaveicēs. Tu tam piekrīti vai vienkārši? Es nepiekrītu, es cieši viss, cieši katru izlases basketbols skatītāji. Nu, tur vienkārši mēs šobrīd koncentrējamies diezgan loģiski tikai un vienīgi uz Latvijas izlases. Nu, cieši ļoti daudz izlases. Nu, grieķiem arī nav visi grieķi izlases. Nu, nav no NBA, nav no Eurolīgas. Nu, tur ir pavisam savādāk. Un, protams, mēs arī ciešam. Mēs arī ciešam. Un šobrīd mēs esam... Ja es skatos uz papīru, mēs esam dabūjuši labu sastāvu,
Nu, cik šo man liekas arī sastāvs. Arī Eirolikas spēlētājs ir viens dabūt. Milzīgs paldies Rihardam Lomažam par, un par entuziasmu, par to, ka viņš patriotis, par entuziasmu, par to, ka viņš gribēja būt, un viņš arī ir kopā ar izlasi. Tā kā ļoti liels darbs ir ieguldīts, es zinu, kā Emils mocījās, un ka viņš strādāja, lai būtu tas, kas šobrīd ir. Kā būs, es nezinu, bet es zinu, ka, teiksim, to piekdienas spēli, es 100% zinu, ka es par to piekdienas spēli šobrīd vairāk domāju, nekā, nezinu, Kaspars Bērziņš, piemēram, vai Ronalds Freimans, jo, kad es spēlētājs, tad tā kā kaut kā dabiski tas viss ir. Tagad man ir tā, ka man, es domāju par to piekdienu un kā būs, un tas ir pavisam savādāk. Piekdiena ir, nē, piekdiena ir Grieķija pirmā, jā. Bet ir uzvarāms tās gan tā Grieķija, gan Bosnija. Es ar Gikas runāju vakar tieši, kas ir Grieķijas saspēles vadītājs. Viņš teica, ka tur redzēs, kā būs. Nu, protams, viņš bija kauņiecis noskaņots, bet tas ir pilnīgi normāli. Viņš ir Grieķis. Bet pozitīvi man šeit tas, ka mēs, man liekas, ar Antoliju radio par to runājām vēl arī. Antolija Kreipā, no to piebildi. Ja mēs paskatāmies no tā, nu, Dream Team sastāv, kādu mēs gribētu šobrīd, tad, nu, faktiski nav pirmais piecinieks un vēl tur nākamie divi, trīs spēlētāji, bet neraugoties uz to, mēs godīgi nevis sev melojot, varam teikt, ka šis ir labs sastāvs, ka Latvijai nav šobrīd viena komanda tikai, un kad aizstās komandas nekā nav vairāk. Kaut kādu brīdi, man šķiet, ka tā bija vairāk vai mazāk, tad tagad tas ir pamainījies. To jau varu kaut kādā pastīties, ka tie, piemēram, cilvēki, kas pat tagad šitā izlasē, kas spēlēs Sarajevā, netika, piemēram, palikā 3, 4, 15 spēlētājs, tie arī ir spēlētāji, kas tā papildās, nezinu, tur VTB līgā vai Itālijā spēlē, tā kā nav tā, ka tur atlasījām no Latvijas universitātes, nu, pievēlēt Latvijas universitāte nav izlases, tur labi spēlētāji arī netika pat šajā sastāvā. Nu. Protams, nē, es piekrītu tam, ka sastāvs ir labs, jā. Nu, atbilstoši. Nu, priekš tā, kā novēlēsim Latvijas izlasē veiksmi, nu, uzvarēsim vien, nu, tur būs viss kārtībā. Es ļoti ceru. Tur VTB līgas spēlētāji, Eiro līgas spēlēs, viss būs kārtībā. Un Kristap noslēdz Latvijas līgas spēlētāji. Latvijas līgas uz daudz VF spēlētāji ir Zoriks pārstāvētāja komanda. Mārts Vītols ir aizbraucis. Šēls Zoriks Mārts Vītols. Ate, jā, pareizi. Tā kā paldies viņiem arī. Un tagad saistīšu pieraksts tagad jautājums, ko es gaidīju vissvarīgākā šajā visā podkastā. Es klausījos interviju ar tevi pēc karjeras beigām pie arī pie Reņo, viņš liekas tev tik daudz ir internetā. Man čops reāli, ka kaut ko grib parunāt, saka Reņo, klausies, nozaicin, man ir ko teikt. Tā kā tu nezinu, vai tev vienkārši viņa pasēdēja būs interviju. Jā. Bet tu tur pateici pēc karjeras, kad viena no tām lietām, ko tu gribi, ir pamakšķerēt. Tu makšķerēji, jo es makšķerēju. Man vienmēr paliek parunāt. Dievs, šis ir tik sāpīgs jautājums, ka tu vispār nevar iedomāt. Tu nemakšķerēji. Nu. Man ir kāti, man ir viss, goda vārds. Bet tu netiec, jā? Man ir pat ūdeņa tūmā viss, un es vienkārši netieku. Un noteikti arī mana maina un nolaidību, bet tas man ir diezgan daudz attaisnojumu. Tu spinningo tieši? Jā, nu es varu visu kaut ko. Līderis spinnings visu. Būtus, lai gribēju tagad braukt. Tas varētu būt vienīgais iemesls, lai spēlētu Ventspilī, ka tā jūra rietumkrasts ir tuvāk nekā. Jā, bet jūrai varētu nevis jūrā, nu jā, man tā jūras copi, nu, ja neskait to, kas tika butas. To, kas butas, nu, tur ir tās salakas, jā, stīns, kā viņi sauc. Jā, nu tās ir maziņas. Tās ir maziņas, un tur, jā, un tad. Bet uz mēnesi iebrauc? Nu, bet tā mēnesi tā sarežģīti noķert. Es Ventspilī ļoti daudz tieši makšķerēju, un es tur braucu uz Irbi un uz upi un upēm un foreles, tur viss kaut kas. Tagad jau spožais arī nāk iekšā, kā teikt, viņš vēl ir kaut kur nu, pie ietekā. Nu, viņš arī kaut ko zina. Viņš zina, es arī esmu runājis, tāpēc es šo sāku. Viņš ieguglē visu šo. Nē, es blūmu un spožo. Es jau negribu, lai tev skauš, tev rīt ir aizemdiena, jo es piemēram rīt braukšu spinīgot, man ir rīt brīvdiena. Uz kurien? Es rītdien gribu izmēģināt kaņie razar to saklo, jā, pamēģināt. Uz līdaciņas? Uz līdaciņu, jā, kamēr vēl ir siltāks ūdens. Lietas liela kaut ko virsū. Jā, jā. Nē, to viss ir. Man viss ir. Es esmu sāku pirms diviem gadiem netīšām, jo es biju aizbraucis čomam līdzi un man pieķērās līdā, kur bija tāds. Ir. Šis ir interesanti, jo tā kā tā pirmā bija kaut 30 centimetri, bet tu saprati, kā pat ar to 30, nu mazā tur zemmērs, bija riktīgi inģīga cīņa, tāds adrenalīns. Nu, protams, tad saprati, ka tā kā viss tad jau pēc divām nedēļām kāds, tagad jau ir divi kāti spinīgošanai, jau tie nu, tagad katru reizi, ja sajā garām ieja lielveikalā, un tur ir tas veikals ēsma vai copis, nu, kaut kāds garts, vai, nu, es vienmēr tā kā, jā, es ieiešu, un vienu māneklītes nopērku. Bet tas ir. Pamēģini foreles.
Es gribu pamēģināt, bet tur es saprotu, ka ir pilnīgi cits vēl skills, kā tur ir. Tur skillam baigam jābūt, bet tur tas adrenalīns arī tāds, ja tev vēl tāda laba forela pieķerās, viņi labi dejoja, un tas kā tu vajag mīkst un labi, un tur ļoti forši ir. To es kaut kā noteikti gribu pamēģināt. Bet... Liegums, man liekas, ir tā. Nu, tagad, jā, jā, tur jāzina. Bet pozitīvais tev savukārt, ka tev nav laika pa dienu, tad Zandartam ir vislabākā redze no visām zivīm, un tāpēc viņš uzbrūk naktīs. Un lūdzu, brauc iekšā Daugavā, tagad viņš tieši no jūras ir sanācis tur. Viņš reāli zina, bet izdalkāt pēc Google, ja godīgi tā baigi tādos teikumos. Vajag dropshot uzsien. Dropshot uzsien. Jā, Zandarts man mīļākais jūs. Es Latgalē Zandarts makšķerēju Rūšona ezers, tur ir Zandarta ezers. Kaut kā arī, nu, kad tas bija. Agrāk es makšķerēju Zandarts. Mums ar citu ir viens čoms. Es Edgars nesaku, bet mums ir viens čoms. Mēs tad liela kompānija, kas makšķerējam. Viņš nemakšķerē, bet viņš ir iemācījies kaut kādas vārdas. Nu, viņš, kad ir mums tā makšķerēšanas saruna, viņš ik brīdim tā kā, un jūs džerkojiet? Yeah. Nu, tā kā viņš nezinu, ko es nozinu, viņš tā kā iemeč šīs frāzes. Un bet tā viņš pats saprot, ka viņš ir iekritis, jo viņš to izmet kā joku, un tad mēs sākam runāt tā kā, nē, es vēl neesmu iemācījis džekot. Bet tas ar citu varētu noderēt tieši Sekla ezerā. Jā. Jā, man ir viens. Okei, okay, nē, viņš nav bijis Google, viņš zina, jā, labi. Tas ir Sekla ezerā. Nākamie web podcasts mēs beidzam, pārslēdzamies tālāk uz Makšķerē Rold kanālu. YouTube, tur viss ir, ar citu, tur ir pēdējā epizode tieši pa Kaņē ezeru, tāpēc es tur braukšu. Pēdējā epizodē viņš bija gan mušiņotāji, gan spinningotāji. Es redzēju, jā, jā. Kaņērī. Nu nebūs jau tāpat kā raidījumā. Vecīt. Ne, viņiem bija slikti, man liekas. Nu, izvot Olt, izvilk 90 centimetri. Tad es tās nevajag raidījums. Bet, Kristā, paldies, ka atnāci, lai tev veiks darbā. Un, lai, man liekas, galvenais novēlējums tādā profesionālā ziņā šozona ir, lai to sezonu kaut kā izdodas pabeigt un vienalga Latvijas vai Latvijas Igaunijas kaut kāds čempions tiek uzskaņot. Lai ir čempioni, tādi, kur ir kronēt, nevis piešķirst, jā. Nevis vienkārši dabūjuši par pastu kausu, omnivā. Tā. Paldies, un tiekamies dzīvos web podcastos. Paldies, Adam.